Re! Viss ēters ir te! Ukraina, Ukrainas iedzīvotāji turpina aizstāvēt savu valsti no Krievijas iebrukuma. Ukrainas prezidents Valdimirs Zelenskis asi nosodījis 23. jūlijā notikušos raķešu uzbrukums Odesas ostai, norādot, ka šie notikumi liek pasaulē skaidrāk saprast, ka Krievijai nevar uzticēties un pietuvina Ukrainu brīdim, kad tā varēs saņemt uzvarai nepieciešamos ieročus. Par spīti apšaudēm, Ukraina tuvākajā laikā gatavojas atsākt graudu eksportu no Odesas un vēl divām ostām. Vai Ukrainas kara frontē notiekošais var varētu liecināt par kādiem iespējamiem pavērsieniem tuvākajā laikā. Par to šorīt izvaicāsim NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktoru Jāni Sārtu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ja par jau minēto Odesas apšaudīšanu runājot, nu, Krievijas ārlietu ministri atzinusi, ka bruņotie spēki veikuši uzlidojumu Odesas ostai, taču uzstāja, ka triecieni īstenoti pa Ukrainas karakuģiem. Nu, jāteic, ka tas notika dienu pēc tam, kad Turcijā tika parakstīta vienošanās par Ukrainas ostu blokādes pārtraukšanu un arī graudu eksportu atsākšanu. Sakiet, jūsu vērtējumā, nu, parakstītā vienošanās vispār tiks ievērota? Es domāju, būs pastāvīgi šādā veidā šaubas par to, vai tas strādās vai nē. Un es domāju, to, ko Krievijas drīzāk mēģinās darīt, nu, tā kā ik pa brītiņam ļaut tam strādāt un ik pa brītiņam, teiksim, traucēt tam. Un šādā veidā to izmantot atkal, nu, turpināt izmantot kā tādu ietekmes instrumentu. Ar vienu roku tā kā parakst vienošanās, ar otru diriģē raķetes. Ja? Jā, nu, es domāju, mums vai sen nevajadzēja būt ilūzijām, ka Krievijai ir tāda laba griba ļaut tam visam iet ārā. Es domāju, viņi tā kā pagāja pussolīti, bet vienlaicīgi mēs varam sagaidīt, ka būs ik pa brītiņam viena vai otra veida traucēkļi. Redzēsim, vai tāda izmēra, ka vispār apturēs atkal šo te graudu eksportu. Es visdrīzāk domāju, tas būs tā, ka nedaudz viņš var turpināties, bet, teiksim, ik pa brītiņam ir Krievijas radīts šķēršļi tam. Jā, nu, es atceros, ka kara sākumā, tad, kad vēl notika šīs te sākotnējās, nu, miera sarunas, ja tās varētu saukt par miera sarunām, visi ļoti aktīvi sekoja līdzi, nu, pirmkārt, kur viņas būs, kad viņas būs, cik ilgi runās un kas tad būs tas rezultāts. Nu, gala rezultātā, protams, tā rezultāta īsti nekāda nebija. Šobrīd mēs redzam atkal atsevišķus aicinājumus, nu, ka vajadzētu atsākties šādām miera sarunām. Tiešām, ja runājam par tādu miera sarunu formātu, cik tas šobrīd ir vispār iespējams jau esošajā situācijā? Tas ir reāls scenārijs kaut kāds? Manuprāt, tas ir tāds paties miera sarunas ir masticams un diez vai reāls scenārijs. Kā jau sen es teicu, tas, kas varētu notikt sarunā, tiek noteikts uz kaujas lauka. Tas, ko es varētu redzēt tuvākā laikā notiekot vismaz no tā, kā Krievija varētu gribēt, ir mēģinājums iesaldēt no esošo fronts līniju. Šobrīd tā kā vairāk vai mazāk tiek gaidīts Ukraiņu pretuzbrukums. Un tādā ziņā Krievijai varētu būt interesanti iesaldēt. Tā kā, bet vai tās būtu miera sarunas, kā mēs to saprotam, noteikti nē. Tas būtu mēģinājums vienkārši panākt savu, lai kaut kādā izdevīgākā mirklī atkal turpinātu karu. Jā, interesanti, ka šī miera sarunām aicina Ungārijas premjerministrs Viktors Orbāns, tieši Krievijas ASV miera sarunas par Ukrainu. Viņš arī saka, ka ir nepieciešama jauna stratēģija, kas būtu fokusēta uz miera sarunām, nevis centieniem gūt uzvaru karā. Nu, tāds skaļš paziņojums drīzāk, vai kā jūs teikt? Jā, tur es saprotu, nesen Ungārijas ārlietu ministrs bija Maskavā uz tikšanos. Nezinu, vai tas kaut kādā veidā būtu saistāms. Nē, nu, jāsaka tā, nu, es pilnīgi noteikti neuzskatu, ka tā ir prātīga, būtu prātīga politika šajā mirklī, un es domāju, arī ASV to redz savādāk. Kāda ir Ukrainas karaspēka jauda, spējas un bruņojums pat labam? Nu, skaidrs, ka aicina pēc iespējas vairāk piegādāt papildus spēkus, vai var gaidīt kādu, nu, lūzumu punktu turpmākajā kara gaitā? Man liekas, ir divi elementi notikuši. Pirmais elements, ka, nu, Krievijas spēja veikt šo te intensīvo ofensīvu pat nelielā reģionā ir krietni gājis mazumā. Nu, principā, kopš Severdoņeckas un Lišičanskas ieņemšanas mēs neko tādu ļoti masīvu neesam redzējuši. Daļai saistāms ar amunīcijas, teiksim, trūkumu. Bet es domāju, tur ir citas sistēmiskas problēmas arī, nu, tā kā sākuši akumulēties Krievijas bruņotos spēkos viens. Otrs, šobrīd, nu, skaidrs ir, ka Ukraina taisās pretuzbrukumā, vai tas būs Hersons vai kaut kur dienvidu reģionos, nu, to mēs redzēsim. Un, nu, vai tas būs lūzums vai nē,
pāriet no aizsardzības uzbrukumā, būs jauna līmeņa, teiksim, pārbaudījums Ukraiņas spēkiem. Un tad mēs redzēsim, tur atkarīgi, kā šis teiksim, pretuzbrukums ies, cik spēcīgi, cik veiksmīgi, un tad varēsim runāt par lūzumu vai nē. Jā, nu skaidrs, ka grūti droši vien komentēt kaut kādu Krievijas puses retoriku, un tajā pašā laikā izteikumi ir daļa no instrumenta šajā karā, līdz ar to par tiem mums arī jārunā. Krievijas ārlietu ministrs Sergejs Lavrovs teica, ka Krievijas militārie mērķi Ukrainā vairs nav tikai Donetskas un Luhanskas apgabali, tieši tāpēc, ka rietumvalstu ieroču piegādes ir mainījušas Maskavas aprēķinus. Kā jums izskatās, kas ir Krievijas militārie mērķi šobrīd? Pirmkārt, lai domātu par Krievijas militārie mērķiem, Lavrov teiktais, principā nav jāņem vērā, jānoliek malā. Viņš arī pāris dienas pirms iebrukuma teica, ka nekādas iebrukums. Tā kā es domāju, tas nav apsvērums. Tas, kas varētu būt, teiksim, ir dažādi viedokļi, jo projām ir viedoklis, ka Putins varētu gribēt iegūt kontroli par Ukrainu kā tādu. Tas viedoklis gan, manuprāt, tad pieņem, ka Putinam joprojām nav pilna informācija par Krievijas un Ukrainas savstarpējām reālām varēšanām. Tas, kas, manuprāt, ir ticam, mēs redzam, ka Krievija gatavojās referendumiem visā okupētā teritorijā un, principā, anektē to, kas ir viņu teiksim, kontrolē. Jautājums, vai viņi atkal līdzīgi kā graudu eksportu mēģinās to kā tādu kontrols instrumentu pār procesiem izmantot kā draudu, vai arī tiešām ies līdz galam. Es domāju, ka viņi varētu būt gatavi iet līdz galam. Un līdz ar to īstermiņa mērķis, manuprāt, būtu izdarīt šo un savā ziņā varbūt iesaldēt šo situāciju, kamēr viņi varētu stabilizēt savus militārās spējas salīdzinoši ar šo brīdi. Ja, karš, protams, ir brīdis arī, ka nevar īsti pateikt, cik daudz cilvēku resursu ir zaudējuši dzīvību abās pusēs. To, protams, mēs visi saprotam, bet tādi aptuvenas kaut kādas aplēses, ko rāda? Daudz. Tas ir karš, kādu mēs sen neesam Eiropā redzējuši, un šāda veida karš ņem ļoti daudz cilvēku dzīvības. Un, protams, mēs publiski daudz runājam un arī Ukraiņas stāsts par Krievu zaudējumu, arī Ukraiņas zaudējumi ir ļoti, ļoti nopietni. Tā starpība ir tikai vienā, un tā starpība ir tajā, kādā veidā komandieri attiecās pret cilvēku dzīvībām. Un es reizēm, jāsaka, ar visu man pieredzi, esmu šokēts, kā Krievijas komandieri principā nospļaujās pa Krievu kavaravīru dzīvībām. No Ukraiņa pusē es to neesmu redzējis. Un tur var redzēt, ka viņi tiešām augstāk vērtē savus karavīrus un viņu iespējas palikt dzīviem. Es gribētu teikt, ka maz mums ir informācijas par to, kā Krievijas iekšienē teiksim, cilvēki, ģimenes, kuri ir saistīti ar tiem karavīriem, kuri reāli karo Ukrainā, kāds ir viņu tas šī brīža noskaņojums, vai tas mainās, vai viņu acis uz to mūsu realitāti ir plašāk pavērušās. Kā jūs teiktu, cik pieejama mums ir šāda reāla informācija un jā, kā mainās šis noskaņojums tur iekšā? Šādi dati ticami mums nav pieejami, jo tas prasa pietiekami lielu socioloģisku aptaujas, ja tādas ieskatus sabiedrībā. Tas, kas mēs redzam, redzam tādas druskas. Daļa arī no tām, ko mēs redzam, ir pārtvērtas sarunas, ko Ukraiņa ieliek publiskā telpā, bet tur, protams, ir acīm redzami iemesli, kāpēc viņi viņus mēģina likt publiski. Bet skaidrs ir tas, ka, protams, tie sentimenti par to, kā notiek karš un ko tas nozīmē, arī pēc tā, cik lielā skaitā šobrīd karavīri Krievijas negrib pagarināt kontrakts, kā viņi mēģina izvairīties no iesaukšanas un tā tālāk, rāda, ka tie, kas ir redzējuši, kas notiek, viņi nav sajūsmā. Tas, ko Krievija šobrīd dara, viņi, protams, ārkārtīgi mēģina pacelt tos vilinājumus, algu un naudu un arī, teiksim, tur vecākus, jaunākus cilvēkus iesaukt. Tas jau nozīmēs tikai vienu, ka būs arvien vairāk kritušo, bet, kā jūs teicu, viņiem būtībā nospļauties pa saviem karavīriem, lai krīt. Jā, viss notiekošos Ukrainā, protams, ietekmē arī Latvijas iedzīvotājus dažādos aspektos, gan drošības, gan aizsardzības, gan arī tādas sajūtu līmenī. Jūlija sākumā mēs ar jums runājam, ka tādi aktīvi kiber uzbrukumi notikuši Latvijai mēneša garumā, faktiski tajā laikā jūs minējāt, kā ir šobrīd ar šo aktivitāti dinamika vai joprojām ir liela?
Viņa joprojām liela. Es domāju, kādu laiku vēl tas tā turēsies. Nu, jā, ir daudz dažādu uzbrukumu. Tikko CERT vadība, man liekas, teica, ka vairāk reizēm būs 100 mērķi dienā. Nu, tas ir ļoti daudz un ļoti intensīvi. Bet to visu spēj atvairīt, spēj aizsargāt? Jā. Nu, tas man ir tas lielais prieks. Protams, vienmēr ir vietas, kur mēs pamanām, kaut kas iziet cauri, un ir vairāk līmeņu uzbrukumu. Nav jau viss tāda, kas ir ar mēķi parādīt visiem, ka ir nu, kaut kas tur izdarīts, ir tāda arī slēptie, kas parasti ir tie bīstamākie, nu, kur līdz galam mēs nevaram visu zināt. Bet, kā jau es esmu teicis, manuprāt, Latvija sev parādījuši ļoti cienījami zem šādu spiedienu. Jā, un, protams, arī kara kontekstā vēlamies jautāt arī par to, ka nu, arī Krievijas pilsoņi ir tādi, kas vēlas meklēt patvērumu šobrīd citās valstīs un arī ierodas arī mūsu valstī pēc termiņu uzturēšanās atļaujām. Kā jūs teiktu, cik pamatot, teiksim, nu, gan līdz šim ir izsniegts šīs atļaujas, cik pamatots tas siets, lai pārbaudītu, jā, nē? Nu, jāsaka, šajā es neesmu iedziļinājies, bet skaidrs ir tas, ka... Ja arī varbūt juridiski visi Krievijas pilsoņi nav atbildīgi par šo karu, tad morāli viņi visi ir atbildīgi, jo tas notiek viņu vārdā. Jā. Šādā ziņā, protams, nu, ir jāskatās arī uz tiem, kas ierodās caur šo prizmu. Viņi ir atbildīgi. Un tad ir jautājums, ko viņi dara šajā sakarā, kā nu, cilvēki, kuru vārdā šādas kara noziegumi tiek veikti. Un es nedomāju, ka tāpēc, nu, teiksim, pilnībā jānogriež jau kādas iespējas. Jautājums ir, nu, ko viņi tagad dara, lai mazinātu šo te iespēju veikt kara noziegumus, un vai vienīgais tas, ko viņi dara, ir mūk prom. Un tad droši vien varētu būt jautājumi. Jā, bet tad karš jau norit 5 mēnešus. Jā, bet nu, šajā ziņā es noteikti neierindot tos, kas ir nu, tie, žurnālisti un redakcijas, kas šobrīd izvietojas šeit, jo nu, šeit ir arī klāj Latvijas interese, lai viņi turpinātu vēstīt šos te vēstījumus, jo kā nu, vislabāk šo te draudu, kas mums te pat austrumos ir pārtraukt, ja ne no iekšienes, ja nemainīt to sabiedrību būtībā, un tas tikai caur, nu, teiksim, caur informāciju, caur pasaules skatu mainīšanu var notikt, un viens no veidiem, kā to darīt, ir nu, raidīt šo te informāciju ar avotiem, kuri Krievijas iedzīvotāji vismaz daļa ir gatavi klausīties. Jā, tas ir jautājums, cik daudz šobrīd viņi var saņemt to informāciju no Krievijas, atrodoties, nu, piemēram, mūsu valstī? Nu, es domāju, ka, ja grib, tad var. Un jūs jau ziniet, ja ir stāsts, ka kaut ko nevar iegūt, tad jau tas kļūst dubult interesants. Jā. Nu, labi, protams, šeit es nedaudz trivializēju, un ir sabiedrības slāņi, kas vienmēr varēs izsekot, jā, tur Maskavā, Pēterburgā, kas prot apiet visas tās blokādes, un ir, protams, cilvēki, nu, kas to nevar, bet visdrīzāk viņi arī nav bijuši šo telekanālu pamata auditoriju. Vēl, protams, arī nu, tādā ilgtermiņā jau skatoties, ka karš ievelkas daudz ilgāk nekā mums visiem gribētos. Nu, ik pa laikam tur izskanēja viedoklis, nu jā, skaidrs, ka vienkārši runājot Putins nemainīsies, tā kā, lai karš beigtos, ir jāmainās nu, Krievijas sabiedrībai, tad atkal cits saka, nē, ir jāmainās Krievijas elitei, lai sankcijas viņus tā nospiež, ka viņi saprot, nu, ka viņiem ir jāizdara spiediens. Kā jūs teiktu, kam ir jāmainās, lai tiešām mēs redzētu vismaz kaut kādu soli tajā virzienā? Nu, šobrīd realistiskais scenārijs, protams, ir Krievijas zaudējums karā. Nu, tāds, kuru nevar paslēpt zem spilvenu vai zem gultas, lai neviens nepamana un tiek pārvērsts par tā teikt, uzvaru. Ja? Kā tur bija tas par Trūsku salu, ka labās gribas vārdā mēs pametām un atkāpāmies. Ja? Bet nopietni, tas, manuprāt, šobrīd ir realistiskais veids. Tas tad varētu iekustināt vai elites izmaiņas, vai sabiedrības viedokļu izmaiņas. Nu, tas, manuprāt, ir... Tie sabiedrības procesi, manuprāt, Krievijā notiek, bet viņi notiek ārkārtīgi lēni. Un šajā ziņā jāsaka, Kremļa kontrole pār lielu daļu sabiedrības ir izrādījusies spēcīgāk dažādiem iemeslu dēļ, nekā varbūt sākumā bija cerēts. Ko lūkosim, sakosim līdzi, kā risinās notikumi kara frontē, protams, arī Krievijā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. NATO Strateģiskās komunikācijas izglītības centra direktors Jānis Sārčs šorīt pie mums intervijā.